Re, viss ēters ir te! Mākslas muzejā Rīgas birža. Skatām līdz šim lielākās starptautiski atzītās latviešu mākslinieces Daigas Grantiņas personāla izstādi Latvijā – Lauka telpa. Tā ir arī atgriešanās 2019. Gadā, kad darbs Saules suns prezentēja Latviju 58. Venecijas biennālē. Daiga Grantiņa skolojusies Hamburgā, Vācijā. Tagad dzīvo un strādā Parīzē. Viņas darbi izstādīti daudzās prestižās galerijās Eiropā, 2018. Gadā arī nozīmīgajā TOL Tokijas pilī Parīzē. Par izstādi stāsta Ilze Strenga. Mākslinieces Daigas Grantiņas personāla izstāde Latvijā – Lauka telpa – ir atzīšanās mīlestībā savām saknēm. Ar latvisko kodu darbos viņa iedvesmojas arī mākslas baudītājs un vērtētājs pasaulē. Viņa vairāk apzinās savu latvietību, savu krāsu izjūtu, savu varbūt formas izjūtu, un to mēs, man liekas, arī varam redzēt šeit. Lai arī ir dažādi darbi, kas ir ar sintētiskajiem materiāliem, putas, epoksīdu sveķi, bet diezgan daudz ieskanās arī dabiskie materiāli. Izstādē ļauj cilvēkiem saprast un uzzināt, ka tēlniecībai šim te klasiskajam mākslas veidam var būt arī cita forma, un cita izteiksme un cita materiāla. Grantiņas skulptūrālie darbi atsauc atmiņā arī 2019. Gada Venecijas biennāli. Tur Latvija pārstāvēja viņa skulptūra Sarkans tornis ekspozīcijā Saules suns. Darbs saistīts ar prieku mirkli, kad pasaulē nāca mākslinieces meitiņa. Viņa nekad nestrādā vienu darbu sāk un pabeidz, viss notiek procesā, studijā, un dažādi darbi tiek iesākti paralēli, un šajā gadījumā te varbūt izrietēja. Jā, viens bija tas Venecijas fonds, un viņš arī apzināti tas darbs ir ielikts. Tad tie pārējie darbi izrietēja, viņai bija izstāde Londonā galerijā Emelīna, un tur bija vairāk sienas darbi, arī kuros figurēja tādi geometriskas figūras, locījumi, modelīši. Rīgas biržā caur mākslinieces Daigas Grantiņas darbiem skatītāji var ceļot. Un ik reizi atšķirīgie skatu punkti darbs atklāja savādāk. Viņas dabīgā materiāla faktūras var pat aptaustīt. Nu, kaut vai centrālais darbs karaliem. Ielūkoties tajā ļoti apzināti no mākslinieces puses izveidotajā spraugā, pa kuru skatoties pavēras uz citiem darbiem kaut kāds cits skats. Vai arī nospēlē tā sintētiskā materiāla, tāds vieglums, ledus caurspīdīgums, pilnīgi no cita aspekta. Mākslinieces Daigas Grantiņas personāla izstādi Latvijā – Lauka telpa līdz jūlija beigām var aplūkot Mākslas muzejā Rīgas birži. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.